Sveicināts, skatītāji! Šeit jūs mīļākais YouTube kanāls Jēns, un es esmu atgriezies, pamēģināsim kaut ko jaunu. Tātad šodien es devos Rīgas ielās un meklēju automašīnas, kuras var īrēt ar aplikāciju. Tiem, kas nezin, par ko es runāju, tātad ir iespējams nokačāt telefonu aplikāciju un īrēt automašīnas vienkārši, kas stāv Rīgas ielās. To Rīgas ielās ir vienkārši simtiem. Tāpēc gandrīz vienmēr kaut kur aiz stūra būs kāda mašīna, kur to var paņemt. Un populārākās firmas, kas nodarbojas ar šo pakalpojumu, ir CityB, CarGuru un Fixi. Varbūt ir vēl kāda cita, bet par to es neesmu informēts. Jebkurā gadījumā Fixi jums pastāstīšu par to, kā notiek šīs īres process. Process ļoti vienkāršs, nokačājam telefonu aplikāciju. Aplikācija jums prasīs, lai jūs nofotografētu savas tiesības. Tiesības tiks diezgan ātri pārbaudītas, un ja ar tām viss ir kārtībā, tad jūs varat pievienot savu bankas karti. Un tālāk jau, gluži tāpat kā elektriskos skūters vai vienalga kādu citu transporta līdzekli, jūs redzat kartē, kur tie atrodas. Ejam klāt pie mašīnas, nospiežam rezervēt, nospiežam atslēgt, mašīna atslēdzās, kāpjam iekšā, un mašīnā iekšā vainu aizdedzē, vai arī tajā vietā, kur parasti tur glāzes, atrodas arī atslēga. Protams, liekam to aizdedzē un darbinam klāt mašīnu. CityB iekasē naudu par katru nobraukto kilometru un par katru minūti. Un jārēķina tas, ka CityB nav nekādi iekļautie kilometri, tā kā katrs kilometrs, kur jūs brauksiet, par to no jums ņems naudu. CarGuru savukārt iekasē tikai laiku par minūtēm. Respektīvi, nemaksājam par kilometru, maksājam par minūtēm un ir iekļauti 100 kilometri. Pēc tam, kad šie 100 kilometri ir nobraukti, tad jums arī iet paralēlais skaitītājs par kilometriem. Vēl piebildīšu, ka degviela šajā savās mašīnās pa savu naudu nav jālēj, tas viss jau ir iekšā cenā un abās divās automašīnās atrodas arī degvielas kartes, ar kurām mēs varam degvielas uzpildīt stacijās uzpildīt mašīnai degvielu. Šodien es uzdevu jautājumu. Kurš no šiem abiem diviem konkurentiem ir izdevīgāks CityB vai CarGuru? Tāpēc izdomāju, ka pamēģināšu izbraukt ar abām divām kompānijām, tā teikt, izvēlēties vienu no viņu mašīnām un vienkārši braukt. Varu uzreiz godīgi pateikt, ka šīs nav nekāds baigi labais objektīvais tests, kur mēs precīzi nomēram izmaksas. Šeit es vienkārši izlēmu sākt abus braucienus vainu no Vecrīgas Krasmalas puses Miesnieku ielas, vai arī no Akropolis, respektīvi no šiem punktiem aizbraukt vai uz Akropoli, vai arī uz Miesnieku ielu. Un es sāku, protams, no Akropolis, tur es atradu CityB mašīnu, kas bija džips, ja to tā var nosaukt. Tas, protams, ir pilsētas džips, ar to nevarētu nekur izbraukt, man liekas, laukos tādā normālā ceļā, momentāli iesprūstu. Bet braukāšanai pa pilsētu tas ir normāls. Ja kā piekšā, aizbraucu līdz Vecrīgai, līdz Miesnieku ielai, un mans brauciens izmaksāja drumroll 3,68 €. Šeit man uzrādās Akropola Maskavas iela 256B līdz 11. novembra Krastmalai. Un distance bija 6 km, par ko es samaksāju 1,08 €. Ilgums bija 13 minūtes, par ko es samaksāju 2,60 €. Nav dārgi, es teikšu, ka priekš šāda džipiņa patiesībā ļoti lēts brauciens. Man ļoti paveicās, jo tur patās, burtiski 200 metrus no šī džipa, atradās arī CarGuru mašīna. Ak, nē, kas man te raksta. Vienīgais, tas, ka CarGuru mašīna bija Toyota Corolla. Protams, džipu salīdzināt ar Corolla nevar, jo abām divām kompānijām ir dažādas mašīnas ar dažādiem tarifiem. Bet, nu, man nebija nekāds cits izvēles, apkārt neviens cits mašīnas nebija, tāpēc es lēcu iekšā Toyota Corolla un braucu atpakaļ uz Akropoli. Kamēr mēs braucam uz Akropoli, gribējām es pateikt, šis bija mans pirmais brauciens ar CarGuru. Es parasti izmantoju CityB, jo CarGuru mašīnas ļoti grūti atrast, bet CityB mašīna apkārt ir simtiem. Un es biju patiesībā patīkam pārsteigts, jo man likās, ka es samaksāšu diezgan padārgi, jo viņiem ir tas minūtes tarifs. Bet es izbraucu diezgan labi, es izbraucu patiesībā pa minimālo summu, tas nozīmē, ka es nobraucu pat mazāk nekā minimālais cipars ir pa minūtēm. Tātad par braucienu no tās pašas vietas, praktiski no tās pašas vietas, kuras atstāja džipu, līdz Akropolai atpakaļ bija jāsamaksā 2,50 €. Wow, es esmu pārsteigts par to, ka tas bija tik lēti, man likās, ka būs daudz dārgāk.
Protams, varbūt tur bišķi atšķirās kādi kilometri, varbūt 1 kilometrs vai 500, 600, 700 metri, un laika ziņā arī varbūt atšķirības, jo, kā mēs zinām, tad viss šis tarifs tiek rēķināts CTB pa minūtēm un kilometriem, nevis tikai pa minūtēm, un kārguru par minūtēm, tā kā ja ir kaut kur sastrēgums, tad, protams, mums nāksies samaksāt bišķi vairāk. Beigās es izbraucu ar 2,50 eiro, un džips bija 3,68. Tagad mēs varētu noskaidrot, cik izmaksātu tāds pats brauciens analogs uz to pašu vietu ar taksi. Un ar taksi šāds brauciens mums izmaksātu 4 eiro un 40 centus, ja mēs ņemtu parasto standarta Bolt, vai arī 3 eiro 20 centus, ja mēs ņemtu economy. Un es domāju, ka šis economy tarifs vispār drīzumā pazudīs, jo neviens taksists praktiski nebrauc, tā kā mēs varbūt šim pat nepievēršam uzmanību. Un sakam, ka Bolts būs 4,40, un tas nozīmē, ka Bolts būs dārgāks par abiem šiem transporta pakalpojumu sniedzējiem, saucat, kā gribat. Un tas, protams, ir pašsaprotami, jo Bolta mums ir jāmaksā šoferītim. Un arī šis Bolt tarifs, ja kas ir dinamisks, tas var mainīties atkarībā no sastrēgumiem, bet tieši tāpat var arī būt ar CTB un ar Kārguru, jo būs vienkārši ilgāk jāsēž sastrēgumos un jāmaksā vairāk. Šis bija mans mazais tests, kā redzam, tad braukšana ar šīm īres automašīnām nemaz nav tik dārga. Un tie, kas grib varbūt pirmoreiz pamēģināt izbraukt, man ir arī mans CTB kods, kuru es jums tagad parādīšu uz ekrāna. Ja jūs pirmoreiz reģistrējaties aplikācijā un gribat izmēģināt, būtu ļoti forši, ja jūs ievadītu šo kodu, tas izpalīdzētu arī man. Un es varbūt varētu uztaisīt vairāk šādus testus, jo par katru cilvēku, kurš ievadīs kodu, es dabūšu 5 eiro kredītus priekš braukšanas. Paldies visiem par skatīšanos, tiksimies nākamreiz ātā!